Brāļi un māsas Kristu, sveicinu jūs visus Latvijas Kristīgā radio dievkalpojumā pie tā kunga galda. Tā ir Dieva žēlstība, ka atkal varam būt šeit kopā netraucēt, bez vajāšanām būt kopā pie tā kunga galda. Un šodien esmu pateicīgs Dievam, ka svētrunu sacīs vasaras vairs draudžu godu bīskaps Jānis Ozolinkevičs. Sveicināti! Un grēka nožēles lūkšanā, kā arī svēto vakarēdienu dalīs teoloģijas doktors un misionārs Jurs De Veikals. Sveicināti! Mēs dzīvojam ļoti lielā pārmaiņa laikā, un šodien Dieva svētais gars man lika vispirms uzdot jautājumu sev, un līdz ar to arī jums visiem. Un šis jautājums skan šādi. Vai tu gatavojies kāzā? Ziniet, ir situācijas, pat šodien šādi jautājumi uzdot ir diezgan bīstami. Paliek ļaudis dusmīgi, pat nerunā ar tevi vairs. Un ko tu tāds vecmodīgs, kādām kāzām mēs, es tagad runāju laicīgi. Mēs dzīvojam tāpat. Bet šis jautājums ir ļoti, ļoti būtisks un nopietns. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka Jēzus runā par kāzām. Un Jēzus Mateja evaņģēlijā 22. Nodaļā, sākot ar 2. Pantu, saka līdzību. Debesu valstība līdzinās ķēniņam, kas taisīja savam dēlam kāzas. Viņš izsūtīja savus kalpus aicināt visus kāzās, bet tie negribēja nākt. Viņš izsūtīja atkal citus kalpus un teica tiem sakiet un aiciniet. Redzi, mans mielasts sataisīts, mani vērši un baroti lopi nokauti un viss sagatavots, nāciet kāzās. Bet viņi to neievēroja un nogāja cits uz savu tīrumu, cits savās darīšanās. Bet citi sagrāba viņa kalpus, tos apsmēja un nokāva. Kāpēc Jēzus saka šādu līdzību? Un Jēzus salīdzina un saka, debesu valstība līdzinās ķēniņam, kas taisīja savam dēlam kāzas. Jā, šeit mēs redzam, Jēzus salīdzina to un saka par savu tautu. Un tālāk mēs līdzībā lasām par to, kā tiek aicināti visi. Nu, labi, nu es savējie negribu nākt, tad mēs aicinām visi. Bet ziniet, es gribētu pat apstāties šodien vairāk pie tā, kad mēs taču esam savējie. Mēs taču esam viņa tauta šodien. Un vai brīžiem nav tā, ka mēs esam tik ļoti aizņemti? Gan, kā Gliks tulko ar savu veikalu, ar savu tirgu. Mēs esam tik ļoti aizņemti, ka mums nav laiks domāt par kāzām. Un mēs aizmirstam. Bet tad ķēniņš palika dusmīgs. Viņš izsūtīja savus karaspēku un likšos slepkavas nokaut un nodedzināt viņu pilsētas. Tad viņš sacīja saviem kalpiem. Kāzas ir sataisītas, bet viesi nebija cienīgi. Tāpēc ejiet uz lielceļiem un aiciniet kāzās, kādus vien atrodat. Un tad klausoties ļoti interesants moments. Un kalpi izgāja uz lielceļiem un atveda kādus vien atrazdami, ļaunus un labus, un kāzu nams pildījās ar viesiem. Tad ķēniņš iegāja viesus aplūkot un ieraudzīja tur vienu cilvēku, kas nebija ģērbies kāzu drēbēs. Un šis ir otrs jautājums, kas skan man, un ko es arī jums jautāju. Kādas jums ir šobrīd drēbes mugurā?
Un ne tik daudz, vai jums ir darba drēbes vai fiziskās, es nerunāju par fiziskām, bet garīgās drēbes. Kādas jums ir šīs garīgās drēbes? Un tas jau ir tas, vai es gatavojos kāzām, vai tu gatavojies kāzām. Un ja tu gatavojies kāzām, tad tas nozīmē, tu domā par to, kādas drēbes tu ģērbs. Un šīs kāzes, kas tuvojās, tās nav, kad var aiziet džinsās, kad var aiziet ar cepurīti galvā un vēl kaut ko. Nē, šīs kāzes, par ko Jēzus runā, ir kāzes, kurās visiem ir dotas no tā kunga baltas drēbes. Mēs lasām, jūs esat tērti Kristu Jēzu. Tas nozīmē, ka mēs esam tērti Kristu Jēzu ar Kristus asinīm, mazgātās drēbēs. Mīļie, es gribu vēl savādāk teikt. Pēc brīža mēs nāksim kopīgi šeit pie svētā vakarēdē. Un tas ir interesanti. Nu pat lasīju. Ka ļaunus un labus nav piepildī un Gliks saka, pie galdiem ir pilns ar ļaudīm. Arī mēs šodien sēžam pie tā kunga galda. Jūs, miļie radioklausītāji, skatītāji, esat pie tā kunga galda. Un šeit ir tas pats galvenais. Kādas ir manas drēbes? Esot šeit pie šī galda. Tāpēc ir tik ļoti svarīgi, ko vienmēr mēs esam atgādinājuši. Pārbaudīsim sevi, pirms nākamais pie galda. Pārbaudīsim sevi, pārbaudīsim mums, pāraudzīsim savas drēbes, vai tās ir baltas. Jo ķēniņš iegājis viesus aplūkot un ieraudzījis tur vienu cilvēku, kas nebija ģērbies kāzu drēbēs. Un tad ķēniņš sacīja tam, draugs, kā tu esi šeit ienācis bez kāzu drēbē? Bet tas palika kā mēms. Tad ķēniņš sacīja saviem kalpiem, sasieniet tam kājas un rokas un izmetiet to galējā tumsībā. Tur būs raudāšana un zobu trīciešana. Ziniet, man gribas sacīt, kungs, paldies par tavu žēlastību, ka daudzkārt mēs varbūt esam apsēduši pie viņa galda, lauzuši viņa miesu, baudījuši viņa asins un pirms tam neesam pāraudzījuši savus drēbes. Tā ir žēlstība, ka mēs esam dzīvojo vidū. Tā ir žēlstība, ka mēs esam dzīvojo vidū. Amen. Un šodien, kad pasaule arvien vairāk necieš un negrib, ka kāds svinētu kāds. Arvien vairāk. Sātanam nepatīk, ka šeit virs zemes jau notiek kāds. Tiek izdot likumi un visādi varianti, kad bez kāzā. Dievs savu nodomu nav mainījis. Dievs savu plānu nav mainījis. Mīļie, mēs esam viņa līgava. Draudze, mēs viņa bērni, kas esam atpirkti ar dārgām Kristus asinīm, esam viņa līgava. Un līgava terpjās baltās drēbēs. Man ļoti, ļoti, ļoti Um,
arvien vairāk man patīk Atklāsmes grāmatas 7. Nodaļā rakstītais. Pēc tam 9. pāns, pēc tam es redzēju un raugu liels pulks, ko saskaitīt neviens nevarēja no visām tautām, no ciltīm, tautībām un valodām stāvēja goda krēslu priekšā un jēra priekšā. Un tad klausieties, apģērbti baltās drēbēs un ar palmu zariem rokās. Un sauc skaņā balsī, pestīšana pieder mūsu Dievam, kas sēd goda krēslā un jērā. Visi eņģeļi stāvēja ap goda krēslu, ap vecajiem un dzīvajām būtnēm un metās uz savu vaiga goda krēslu priekšā un lūdza Dievu sacītam. Āmen! Teikšana un slava, godība un pateicība, gods, vara un spēks mūsu Dievam mūžu mūžos. Āmen! Lūksim Dievu, Tēvs mīļais, mēs slavējam Tevi, ka Tu esi mums devis baltas drēbes. O, slāv Tev! Slāv Tev! Slāv Tev! Tās nevar šeit nopirkt. Tās nevar nekādā veidā ar darbiem izpelnīties. Tās nedod ne konfesija, ne draudze, ne mācītājs, ne bīskaps, neviens. Tu tās dodi. Tu mūs ter baltās drēbēs. Tāpēc, ka tu esi tas, ka šīs baltās drēbes mūs balina ar savām Kristus asinīm. Paldies Tev, Dievs! Paldies Tev, Dievs! Paldies, ka Tu atklāji, cik skaisti un cik brīnišķīgi tas būs. Un Dievs palīdz mums saprast šī laika viltību, palīdz mums saprast un būt nopietniem pret to, kas notiek šajā brīdī, pasaulē, uz kurien mēs tiekam vesti, kur mēs tiekam mānīt, kas, par ko mums negrib sacīt. Un Dievs palīdz skatīties uz Tavu vārdu. Palīdz mums redzēt, ka Dievs, Tu esi visu sagatavojis, lai katrs Tavs bērns varētu nākt kāzu mielstā. Slavu Tev par to, slavu. Dievs mīļais, un arī šeit pie šī galda. Kungs, mēs negribam sēdēt ar netīrām drēbēm. Dievs, es negribu šķīst Tu mūs, balini Tu, o jā. Kungs, es to lūdzu par katru klausītāju. Es to lūdzu par katru skatītāju. Šķīsti šīs drēbes. Ja mēs šeit jau pie Tavu galdu sēžot, lai nenotiek tas, kas notika līdzībā, nāk tas kungs un saka, draugs, kā tad tu šeit esi ienācis ar nešķīstam drēbēm? Kā tu sēdi šeit pie galda nešķīstam drēbēm? Kungs, pasargi mūs no tā. Paldies Tev, Kungs. Tu esi brīnišķīgs. Mēs Tev slavējam un pateicamies. Pateicamies par Tavu atgādinājumu. Pateicamies par Tavu svētā gara klātību. Pateicamies. Jēzus Kristus vārdā. Āmen.
Svētī šajā brīdī, kad mēs gatavojamies svētajam mielastam. Viņu sauc dažādi, cits pa piemiņas mielast, cits pa svēto vakarēdienu, cits pa kunga vakariņu, man ar tādu teikuši ir dažādi. Bet tā ir ļoti nopietna, es ļoti nopietnas iestādījums. Un kad es šodien atvēru vaļā un lasīju, ko rakstīts korintiešiem, kad to dariet mani pieminēdami manu nāvi tiekams, tā kunga nāvi tiekams viņš nāk, domāju par to, kad mums jāapzinās viss tas daudzums, ko Dievs mums dod. Ko Dievs mums dod. Es pēdējā laikā esmu tāds sentimentāls, varētu teikt tā. Es pārdomāju pagātni. Ne jau savus grēku ceļus, bet es pārdomāju to, ka Dievs ir vēdījis cauri daudz un dažādām lietām. Mēs ar Juru te pirms dievkalpojuma sākuma runājam par diviem mīļiem salmiem. Tas ir viens, divs, trešais, tas kungs ir mans gans, man netrūkst nieka, un 103. Teic to kungu mana dvēsele, un viss, kas manī viņa svēto vārdu. Teic to kungu mana dvēsele, un neaizmirst to, ko viņš tev labo darīs. Viņš piedot visus tavus grēkus un ziedē visas tavas vainas. Tad, kad mēs baudām šo mielastu, atceries to, ka viņš piedot visus tavus grēkus. Šis mielasts liek mums, atgādina mums par to, ka Jēzus savā miesā uznesa mūsu grēkus pie stabā. Lai mēs grēkiem miruši dzīvotu taisnībai, un šeit dziesminieks saka, viņš piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Tad kāpēc viņš piedod? Viņš piedod tāpēc, ne jau kā tu esi atnesis, kā vecajā derībā, ka Izraēļa tauta nesa bulli, aitu vai balodi, kā no kurām bija rocība. Tāpēc, ka Dievs sūtīja savu dēlu Jēzu, kurš nāca uz zemi kā cilvēks, izdzīvoja visu cilvēka dzīvi. Jeb kā vēsturi ebrejiem autors saka, viņš kardinās visās lietās tikai bez grēka. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka viņš zina, ko nozīmē kārdināšanas. Iesākot no bērnu dienām, līdz tai dienai, kad viņš ieradās Jordānas krastā, kad Jānis Kristītājs viņu kristīja, kad viņš izkāpa no ūdens, viņam piestājās sātans, viņu kārdināja. Kārdināja citēdams Dieva vārdu. Un Jēzus pastāvējušās kārdināšanās. Viņš ir kārdināts visās lietās, tikai bez grēka. Mēs sakām, vai tas ir iespējams? Jā, tas ir iespējams. Ja mēs esam pārliecināti, un ja mēs gribam pārliecināties par to, kāds tad ir Jēzus. Es pārdomāju un vēlreiz pārdomāju savu dzīvi un domāju to, kāda ir liela viņa žēlastība. Reizes, divas, trīs, varbūt pat vairāk, viņš ir glābs mani no tīras nāves. Viņš ir glābs mani. Es biju pagāns. Viņš mani glāba. Vienmēr atgādināja tas tāpēc, ka par tevi lūdz. Jā, brīnišķīgi. Un lūk nāca diena, kad es viņam teicu, Dievs, Ja vari piedot. Un tad, domādams, vai man ir piedots vai nav, es teicu, Dievs,
un ja tu atgriezies, esi piedevis un atgriezis man svēto garu, tad lūdzu dod, lai es runāju svešā valodā. Un es klausos, Jānis vairs nerunā un latviski, ni krieviski, bet runā svešā valodā. Un es biju pārliecināts, cik liela ir viņa žēlastība. Kā apustulis Jānis saka, ja izsūdzam savus grēkus, viņš būdams uzticīgs un taisnīgs piedot mums mūsu grēkus. Es nebiju īpaši savādāks. Es varētu teikt, tā bija nepaklausīgais dēls, kurš bija aizgājis no tēva mājām. Un viņš pieņēma atpakaļ, viņš piedeva, viņš varētu teikt, tā deva gredzenu pirkstā. Tāds ir Dievs. Un lūk, šeit mēs lasām, viņš piedot visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Viņš izglāb tavu dzīvību no pazudināšanas un vainago tevi ar mīlestību un žēlastību. To es esmu piedzīvojis. Es pārdomāju to, es kādreiz strādāju valsts darbā, strādāju, neko daudz jau nepelnīju, bet nu bija tāds darbs, ka es varēju braukt pa Krieviju, sludināt evaņģēliju Dievu vārdu. Paldies Dievam, Dievs man pasargāja. Mēs te atgādinājam par to, ka tajā laikā nedrīkstēja braukt un studināt. Tajā laikā drīkstēja teikt tikai sveicienu vārdus. Un vienmēr tas teiciens bija brālis Jānis tagad teiks sveicienu no Jelgavas. Un tad es sveicināju viņus, cik nu ilgi varēju. Tāds laiks bija. Un Dievs pasargāja, Dievs žēloja, Dievs glāba, Dievs svētīja. Dievs deva tādu iespēju, ka es to varēju darīt un braukt. Dievs. Un tad nāca 90. Gadi sākums, kad darba nebija, tad nav darba, tad arī zobiem nav darba. Un tad es domāju par to, mēs runājam ar dzīves draugu par to, kāds laiks tojās, drausmīgs laiks. Visu cenas tikai ceļ, kādi grib, es teikšu atklāti, kādi grib labi nopelnīt, palikt pa miljardieriem, varbūt, es nezinu, man tā aizdomas man ir, varbūt es maldos. Un lūk, un jau gadus atpakaļ, ka viss atkal bija ļoti labi, jauki un skaisti. Mums ir dievkalpojums, mums draudzē, kā tam būtu jābūt visās draudzēs, ir pravieši. Un lūk, pravietis pieceļās un saka, es, kā es jūs apgādāju labos laikos, tā es apgādāšu arī dārgos laikos. Mēs jau šodien atgādinām, mēs jau šodien sakam, bet ir tikai viena lieta, kas ir ar tevi, te jau, nu, tālis teica, par nopietnām, ļoti nopietnām lietām, par tām drēbēm, un tā ir, tie aicinātie nenāca, ebreji nenāca jērkāzam, nebija, viņa aizņemta, viņam cits darīšanas, viņam mūsu baustību jāpildu, viņam vilkas. Un tad aicināja tos no sētmalām, no žogmalām, visus aicināja, un varētu tik jums piebilst, lai jūs saprastu to, ka tajā laikā tie cilvēki ļoti labi saprāt, ja aicināja nabagus, tad bagātais saimnieks deva viņiem jaunas tīras drēbes. Lūk, šis vīrs, kas ieradās, viņš nebija saglabājis tās labās tīrās drēbes. Viņš nebija ģērbies kāzu drēbēs. Un tāpēc radās šī problēma. Viņš nepalika tai kāzu mielastā. Ja mēs lasam atklāsums grāmatē rakstīts, ka tiem ir dots ģērbties tīrā baltā apģērba, jeb audeklā, un tas ir to svēto taisnības darbi. Mēs šeit lasām, kā Dievs ir brīnišķīgs. Šeit, lūk, 13. Panta ir rakstīts, kā tēvs apžēlojas par bērniem, tādās kungs apžēlojas par tiem, kas viņu bīstas. Kas viņu bīstas? Tas nav tā vienkārši. Es tagad eju, un man tagad Dievs man visu piedos, un tā. Viņš piedos, bet vai tu bīsties viņu? Vai tu bīsties? Baidīties un bīties mazliet savādāka lieta ir. Bīties nozīmē cieņu, godbijību. Jo viņš zina, kādu radījumu mēs esam. Viņš piemin to, ka esam pīšļi. Bet tā kunga žēlastība paliek mūžīgi mūžam dzīva tajos, kas viņu bīstas un viņa taisnība uz bērnu bērniem. Tajos, kas viņu derību sargā. Dārgais klausītāji,
šis mielas nav vienkārši tāpat iestādīts. Es ļoti labi apzinos, kad es pārdomāju to, kādam tam ir nozīme, un tāpēc es šai lietai pieeju ļoti nopietni. Tāpēc Dievs vēlās, lai tu atceries. Teic to kungu mana dvēsele, un neaizmirst viņa svēt, un neaizmirsti, ko viņš tev laba darījis. Padomā šodien. Es tā kādreiz sarunājos ar kādu vīru. Viņš saka, kāds Dievs man palīdz, kāds Dievs? Es teicu, pagaid, man tev jautājums ir. Vai tu neesi kādreiz grūtā brīdī, būdams pagāns saucis, palīdzi Dievs, ko nu lai dara? Un tad atrisinājās. Viņš tā noskaties uz mani un teica, jā, tev taisnība. Mēs domājam, ka mēs izsaucamies vienkārši un tas nekur neaiziet. Tas aiziet līdz debesu tēva tronim un viņš nāk mums palīgā. Un viņš vēlās jaicināt mūs tajā kāzu mielās, tā lai mēs tur esam. Nu, bet mums jau tās drēbes nav laika uzvilkt tīras, vai mēs viņus pārdodam, atdodam par citām lietām. Piemēram, Jēzum bija māceklis vārda Jūdas, Iskariots, viņam bija otrs Jūda. Iskariots, tas nozīmē no Kariotas pilsētas. Un lūk, viņam arī bija iespēja būt kopā. Būt kopā. Viņš kopā ar pārējiem 12 izgāja un redzēja, kas notiek caur viņa lūkšanu, caur viņa pavēlēm, caur viņa darbību, kas notiek cilvēkos. Viņš redzēja zīmes un brīnums, un tie notika. Un tie notika viņam, sakot, runājot, viņi gāja divatā pa divi. Jūdas, viņš to viss zināja, apzinājies ļoti smalku un noteikti. Bet bija viena problēma. Viņš bija iemīlējies, nu, kā tauta saka, skanošo. Ja runā pa papīru, nav tas saka čaukstošo. Tā laika gan bija skanoša vēl. Viņš bija tu iemīlējis, un kad viņš bija tu iemīlējis, viņš uzskatīja, ka viņš var darīt savādāk. Līdz ar to viņa baltās drēbes vairs nebija baltas. Viņš pārdeva pa 30 sudrava gabaliem. Būtu vēl zelta gabali, bet sudrava gabali. Jo, redziet, mūsu dzīve ir tā, ka mēs dzīvojam, staigājam, un tad mēs sakām, nu, ko tad es jau nevaru, man vajag to un vēl kādas citas lietas. Un mēs paši nemanam, ka mēs šīs savas baltas drēbes aptraipam, iznīcinam. Un tad mēs bēdējamies un sākam, ak, Dievs, ko nu kā, nu es nevaru, tā man nesanāk. Es vēlos teikt, es vēlreiz lasīšu to. Viņš zin, kādi radījumi mēs esam. Viņš piemin to, ka mēs esam bijuši. Viņš zin, kādi mēs esam. Es jau citēju rakstu vietu, kur pa Jēzu ir teicis, ka viņš kārdināts visās lietās tikai bez grēka. Viņš zin visas kārdināšanas, kādas tev uznāk, kādas uznāk man. Un tāpēc viņš kā tēvs apžēlojas par bērniem. Tā tas kungs apžēlojas par tiem, kas viņu bīstās. Iesākums visai mūsu garīgai dzīvei iesākums tam, lai es dzīvotu svētu Dievam patīkamu dzīvi, ir dievbijība. Ne vienkārši tāpat, bet mēs bīstos Dievu. Es domāju par to, ka Dievs visu zin, visu redz un visu saprot. Nav tā, ka mēs varam teikt, Dievs jau nezin, cik tās kārdināšanas ir smagas. Dievu vārds saka, jā, viņš zina, Jēzus zina, Jēzus zina, lūk. Un te ir galvenais, mēs kādreiz domājam par to, ka mēs dzīvojam netīrām drēbēm, grēka notraipītām drēbēm, ka mēs uzreiz nedabūjam pērienu, mēs domājam, kāpēc tā, bet lūk, 8. panta ir rakstīts. Žēlīgs un lēnīgs ir tas kungs, pacietīgs un bagāts žēlastībā. Mēs dažreiz un bieži vien izmantojam to, ka Dievs ir žēlīgs un lēnīgs, un ka viņš nesteidzās mūs sodīt,
Neraugoties uz to, ka mēs jau esam savas baltās drēbes pataisījuši par pelēkām, varbūt pat par melnām, lai Dievs viņš palīdz mums. Tā kunga žēlastība paliek mūžīgi mūžiem dzīva tajos, kas viņu bīstas, un viņa taisnība uz bērnu bērniem. Jā, bet vai es varu iet, vai es varu būt? Es vēlos atgādināt. Tad, kad man uzaicināja Jāni, nāc priekšā, mēs par tevi Dievu lūksim, es nedomāju, vai ir vēciet vai nav. Es sapratu, ka ir situsi mana stunda, man ir jāiet, un man ir jāsaka tas, kas jāsaka Dievam. Un es gāju. Es pēc tam ilgus gadus strādāju kopā Dieva darba ar to vīru, kas man aicināja. Viņš bija vienkārši stingrs vīrs, un viņš man aicināja. Es domāju, Dievs lika viņam sirdī, un viņš teica, Jāni, nāc. Viņš nebija mācītājs, viņš bija parastais draudz loceklis, bet Dievs viņu tajā reizē lietoja. Varbūt arī tev kāds ir aicinājis, arī tev kāds ir kaut ko teicis un skubinājis. Varbūt šodien tu esi uzaicināts, un tu sēdi kopā ar citiem, kuri ir sagatavojuši maizītes un kausu un gatavojās baudīt mielastu. Es tev ieteiktu, dārgais draugs, dari tā. Nu ņem kaut vai no manis piemēru, nu varbūt saki savādāk. Lai Dievs tev piedod, lai Dievs tev šķīsta, lai Dievs tev tīra un dod tev savu mieru. Jo viņš dod mieru. Un jūs sakat, vai tad var iet? Lūk, Matejas evaņģēlijā 11. Nodaļā ir 28. Pants. Un šeit ir rakstīts tā. Nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Daudzi cilvēki, viņi mani teikuši tā. Es izlasīju to pantu, es zinu. Un viņš mani neatvieglina, jo viņš nelasa tālāk. Es tev ieteiktu lasīt tālāk. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācaities no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo manas jūgs ir patīkams mana nasta viegla. Daži tulkotāji saka, ka vārds jūgs esot jātulko ņemiet uz sevi manu mācību, manu dzīvi, manus uzskatus. Mācaities no manis. Es zinu to, ka ar Jēzu tā savādi bija. Viņu sita pie krusta, un viņš lamāts neatlamāja, viņš apspļaudīja, viņš neatbildēja uz spļāvē, nebļaustīja, nedraudēja ar tiem ar Dievu sodu. Bet piesīst pie krusta, viņš teica, Tēvs, piedod tiem, jo tie nezina, ko tie dara. Tas bija kalns, tas bija Golgātas kalns. Savā laikā Dievs teica Mūzum, tie būs visu darīt pēc tā parauga, ko tu esi kalnā redzējis. Es vēlos tev sacīt, dari, mācies dzīvot pēc tā parauga, ko tu redzi Golgātas kalnā. Golgātas kalnā Jēzus mirst manu un tavu grēku dēļ. Viņš mirst manu un tavu grēku dēļ. Ņemies to, ko Jēzus māca, ņemies viņa paraugu, mācies no viņa. Un tad, kad tu sapratīsi to, cik liela ir viņa žēlastība un mīlestība, ka viņš, būdams nevainīgs, bezgrēcīgs, mirst par maniem un taviem grēkiem. Viņš mirst. Un viņu nevainīgu sit pie krustām, viņš vēl lūdz par tiem Tēvs, piedod tiem, jo tu nezini, ko tie dara. Dargais klausītāji, māsa un brāli, Dievs ir brīnišķīgs un liela ir viņa žēlastība. Un viņš ir pilns un pāri mīlestības. Ja šajā grūtā laikā tev ir bēdas, grūtsirdība māc, jo tu nezini ziema nāk un būs grūti apstākļi, tad arī šī rakstu vieta tev der. Es vēlreiz lasu to no Mateja evaņģēlija 12. Nodaļas, 3. pants. Nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt.
ņemiet uz sevi manu jūgu, mācājieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams, mana nasta viegla. Cita ceļa nav. Cilvēki sola, cilvēki runā. Es pārunāju daudz lietas, ko es esmu dzirdējis. Es tā Eiro ziņas klausos un tālāk, un tur visi tik vareni un gudri runā. Un pēc tam, es teikšu, tā ir tā, kā tā ir latviešu tavs pasakā. Tam kungam no tā lemeša tikai čiks vien iznāk. Taisījam ciet elektrostātam stacijas, ogļu stacijas slēdzam ciet, un viss būs, un mēs tik tagad zaļu. Tagad visu taisām vaļā. Visu taisām vaļā. Un tad rodas jautājums, kas valda pasaulē? Es teikšu tā. Pasaulē valda Dievs. Un Dievs, raugoties uz cilvēku izdarībām, to, ko cilvēki dara, viņš smejās. Izlasiet otro psalmu. Bet tas, kas debesis sēž, viņš smejās. Un vienu dienu viņš runās. Es tā skatoties to, kas notiek pasaulē, saku tā, Dievs ir sācis runāt. Dievs ir sācis runāt. Dārgais klausītāji, es tev piedāvāju brīnišķīgu iespēju nākt pie tā, kas valda pasaulē. Sātanam ir dota iespēja, viņš zina, ka viņam maz laika, un viņš nekad nebūs uzvarētājs. Nekad. Es tev vēlos teikt, nāci pie Jēzus. Nāci. Noliec savu grēka nastu pie viņa kājām. Es vakar staigāju, darbojos pa mājām, un man tāda veca dziesma ir, kas grēka nastu noņēma. Jēzus, Jēzus. Un arī vēlos tev sacīt, Jēzus var tikai Jēzus, var atvieglot tavu dzīvi, Jēzus var dot mieru tavā sirdī, noņemot tavu grēka nastu, uztraukumu bēdas. Nāc pie viņa un mācies no viņa, lai tas kungs tevi uz to svētī. Amen. Amen. Viņš ir šeit, lai būtu klāt, kad bēdas ir vai prieks. Viņš ir šeit, lai nāktu līdz, tevi ceļā stiprināt. Viņš ir šeit un spēku dod, lai sirds tev mieru rod. Viņš ir šeit, lai klausītos tavā šaubās lūgumos. Jēzus ir tevi, mans draugs, viņš ir tavs ceļa rādītājs. Kad pakritīs un viens čukstī tik vārdu palīdzī, viņš tev vienmēr blakus būs, jo Jēzus dzird, Jēzus dzird. Viņš ir šeit, lai gaisma top caur tumsas mākoņiem. Viņš ir šeit, jo tu iegrāvēs viņa plaukstās caur durtās. Jēzus ir tevi, mans draugs, viņš ir tavs ceļa rādītājs. Kad pakritīs un viens čukstī tik vārdu palīdzī, viņš tev vienmēr blakus būs, jo Jēzus ir, Jēzus ir. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dargie brāļi un māsas un draugi, tā kunga galda iestādījums, kur mēs atrodam pirmajā vēstulē korintiešiem 11. Nodaļā no 23. Panta sākot, sākās ar tādiem vārdiem. No tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīju. Tad tas, ko mēs darām un ko apostols Pāvils ir teicis, tas nāk no viena avota, no tā kunga paša. Un šajā tekstā, kas ir mums atstāts, lai mēs to darītu, kad vien un cik vien mēs to varam un kā mēs to saprotam, un tas var būt katru svētdienu, tas var būt vienreiz mēnesī, dažādos laikos, bet šajā tekstā ir tādas trīs lietas, kuras mums vajadzētu nu, vismaz pieminēt, nedaudz ko pateikt par to, un tad mēs lūksim Dievu, un tad mēs stāsimies tieši pie kunga galda baudīšanas, pie vakarēdiena. Tātad šīs trīs lietas, ko es šajā tekstā redzu, ir pirmkārtām 25. Pantā, B daļā ir teikts pieminēt, mani pieminēdami, to dariet, cikāt jūs to dzerat, mani pieminēdami. Kunga mielasts, kunga galds ir piemiņas galds, bet ne tādā nozīmē, kā to pasauli saprot kaut kādu nāvas piemiņas dienu, bet šī piemiņa ir aktīva, viņa ir dzīva, šī kunga pieminēšana ir sadraudzība ar viņu pašu, pie viņa paša galda. Un tā ir vēl vairāk, tā ir savienošanās ar viņu. Tā ir baudīšana, viņa baudīšana. Un tas nozīmē, ka šī sadraudzība ir tāda pie kunga galda un arī viņa pieminēšana tāda ekskluzīva lieta. Tas nozīmē, vai nu šis galds ir tavs galds, jā, vai kāds cits galds būs tavs galds. Nevar vienlaicīgi būt pie vairākiem galdiem, garīgā nozīmē runājot. Kā ir teikts 10. Nodaļā tajā pašā vēstulē, jūs nevarat dzert tā kunga biķeru un ļauno garu biķeru, jūs nevarat būt tā kunga galdu un ļauno garu galdu dalībnieku, jeb vai gribam to kungu izaicināt. Tad par jūdi jau bija kāda runa šeit un par drēbju pārdošanu. Tad nav iespējams būt tuvās attiecībās ar kungu, būt pie viņa, kā Jānis piespiedies, bija pie krūts. Un tur bija citi mācekļi ļoti cieši pie kunga un klausījās viņu. Un, nav iespējams būt tur un tad kalt plānus par kaut kādu nodevību vai ar tā kunga ienaidniekiem kopā sazvērēties, lai viņu nodot, tad jūdiev arī aizgāja. Un viņš arī nebija tur vairāk klāt pašā centrālajā brīdī, viņa vairs nebija, viņš aizgāja naktas tumsā. Bet arī pārnestā nozīmē runājot, šis kunga galds ir tāds ekskluzīvs, jo viņš vēlās, lai tikai tas ir centrā un pārējais viss tiek atstāts un viss ir sevišķi tas, kas mūsu kungam nepatīk un kas viņu aizvaino. Otrā lieta, kas šeit ir teikt, pasludiniet tā kunga nāvu tiekams viņš nāk 26. Pantā. Tad ir pieminēšana, pasludiniet tā kunga nāvu tiekams viņš. Un es gribētu to burtiski arī ne tikai tādā vispārējā nozīmē, kas jau ir tika pateikts ļoti labi un izstāstīts, kas vēl viss nozīmē, kas tajā ir ietverts, bet tāda burtiskā nozīmē. Es ņemu no pravieša Jesaijas grāmatas 53. Nodaļā,
2 līdz 7 ir teikts par to, kāda ir tā kunga nāva un kāda ir tā būtība pravietiski raugoties. Par to, ka viņam nebija nekāda izskata, nekāda skaistuma, lai mēs ar lapa tiktu to uzlūkotu. Tur nebija nekā ārēji redzama, lai mēs būtu atraduši, ko patīkam. Tais notrādi, viņš bija nicināts, labāk ļaudis no viņa vairījās, vīrs, kam nebija svešas sāpes un kas bija norūdīts ciešanās. Tāds, kuru priekšā aizklāja vaigu, tā nicināts, ka mēs viņu nepar ko neturējām. Un 4. Pantā, 53. Nodaļā teikts, taču viņš nesa mūsu sērgas un ciešanas, un mūsu sāpes viņš bija uzkrāvis sev. Turpretī mēs viņu uzskatījām par sodītu, Dievu satriektu, nomocītu. Viņš bija ievainots mūsu pārkāpumu dēļ un mūsu grēku dēļ satriekts. Mūsu sots bija uzlikts viņam mums par atpestīšanu. Ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti. Amen. Aleluja. 6. Pantā. Mēs visi maldījāmies kāvis. Es arī, jebkurš no mums. Ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu, tāds ir mūsu grēcīgais stāvoklis ārpus Kristus, egoistisks. Bet tas kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam, visu mūsu egoismu arī. Kad viņš tika sodīts un spīdzināts, viņš padevās un neatdarīja savu muti kā jēras, ko ved nokaušanai, un kā auss, kas paliek klusa savu cirpēju priekšā. Tā viņš apklusa un neatdarīja savu muti. Es tālāk vairs nelasīšu, bet tas ir tāds pats būtiskākais un galvenais, ko mēs varam šeit pasludināt, deklarēt. Ne viss mums ir uzreiz jāsludina par to vai jāinterpretē, bet mēs varam būtiski to pasludināt kā patiesību, ka tas ir viss pamats šim kunga galdam, viņa nāve, kurā, no kuras tik daudz labumu no mums ir dots, tik daudz labumu, ka mēs pat nevaram to pat aptvert. Un pēdējā lieta, kas ir šajās iestādījuma vārdos par kunga galdu runājot, ir sevis pārbaudīšana. Jo teikts 28. Pantā, bet lai cilvēks pats sevi pārbauda, un tā, lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī biķera, jo kas ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, jo viņš neizšķir tā kunga miesu. Tādēļ jūsu starpā ir daudz vāju un neveseli, diezgan daudzi miruši. Ja mēs paši sev pārbaudītu, tad netiktu sodīti, bet sodīdams tas kungs grib mūs pārmācīt, lai ar pasauli netopam pazudināt. 1. Korintiešu 11. Nodaļa 28.32. Tad šeit ir ļoti svarīgs brīdis arī kunga galda, neatraujama sastāvdaļa. Sevis pārbaudīšana, jeb citiem vārdiem vēl varētu teikt, taisnas tiesas spriešana par sevi. Kad mēs runājam par sevi Dieva vārdiem, ar Dieva vārdiem, mēs sakam, kā tas ir, kāda ir patiesība. Tad mēs spriežam taisnu tiesu un mēs nelocamies un mēs nesakam, jā, piedot kungs, bet... Un tad sākās vesela rinda ar attaisnojumiem un skaidrojumiem, bet mēs sakam, tā tas ir, kungs, tā es esmu darījis. Ja tāda ir mana situācija. Un es iesaku visiem, vai no šai reizei, vai arī mājās, arī citkārt lietot 51. Psalmu, šodien psalmu dienu, Jānis pa diviem pieminēja svarīgiem psalmiem, 23. un 103. tad es pieminu 51. kas ir klasiski kristietībā pazīstams kā grēka nožēla psalms. Un te ir situācija, kur Dāvids ir smagi grēkojis. Un viņš neapslēp šo lietu, bet viņš to raksta dziesmas veidā visam Izraēlam par dziedāšanu. Un te viņš saka tā, kas varētu ievadīt arī mūsu, arī tālāk vēl mūsu lūkšanas, arī personīgās un katru atsevišķo lūkšanu. Apžēlojies par manak Dievs sava žēlstībā,
izdzēs manas pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā, mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības, manas drēbes mazgā kungs, vai tas ir balts, un šķīstī mani no maniem grēkiem. Un piektais pants svarīgs, tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā, vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis. Un darīs to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisnis savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Šeit ir tas, kā taisna tiesa tiek spriest par pašam par sevi. Nekādas locīšanās, izlocīšanās, bet ir ļoti skaidri. Nu, labi, viņš neaprakst šeit savu grēku izdarītu ar Batsebu, bet pēc būtības viņš pasaka viss, tiešām es atzīstu savus pārkāpumus. Un mani grēki ir vienmēr man acis priekšā. Tad viņš runās patiesību. Un Dievs, tālāk mēs varam lasīt pašu šo psalmu un redzēt, kā Dievs mīl patiesību, kas ir apslēpta sirds dziļumos. Bieži vien ir tā, ka šī sevis pārbaudīšana ir vienā kristīgās baznīcas daļā, es zinu, ir formāla lieta. Tur ir tāda gatavošanās vakarēdienam pēc zināmām grāmatām, un tur ir zināmas lūksnes, kas ir jānoskaita, un tur ir arī šajās lūksnās iekšā tādas grēknožēles elementi. Bet nu, nav vienmēr daudz to, kas to tā dara no sirds. Jā, ir varbūt tāda vēlēšanās šos kanons noskaitīt un visu to izdarīt pēc ķeksīša. Un tad it kā tā sagatavošanās vakarēdienam būtu notikusi. Un otrā daļā tas ir pilnīgs pretstats, ko arī es esmu redzējis un vērojis, ka nav nekādas sagatavošanās, pilnīgi nekādas. Pēc dievkalpojuma beigās ir kāds galds, kur cilvēki pienāk, un viņi pat īsti nezina, ko viņi tur dara. Iespējams, ka tā ir kāda vēl papildus dziedināšana, ko viņiem tā dodas ar to maizīt un sulu. Tas ir žēl, un tāpēc, pirms mēs ejam vēl lūkšanā, es gribētu piedāvāt no savas puses arī, kad grēknožēles pamats ir, protams, svētie raksti, un tie dod mums vienmēr tos kritērijus, kā mēs varam sevi pārbaudīt. Un viens no daudzajiem veidiem, kā mēs sevi varam pārbaudīt, ir tā sauktā romiešu iela. Un pa visu romiešu ielu mēs neiesim, tāpēc, ka tas ir cits temats, bet ir viena. Romiešu iela nozīmē vēstuli romiešiem, kur ļoti daudz patiesības pateikts, un tur ir no pašiem sākumiem līdz pašām beigām burtiski izklāstīts evaņģēlijs, un daudz ir nākuši pie ticības caur šo romiešu ceļu, bet viens elements ir, kas rāda mums šeit problēmu. Es domāju, ka šī problēma ir masveidīga Latvijā, mums latviešu kristietībā, bet ne tikai, viņi bija arī pazīstami ļoti labi visos laikos. Un šī problēma, par kur mums būtu jāpārdomā, pirms mēs ejam pie vakarēdiena, ir aklums par savu patieso garīgo stāvokli. Ar izrietošām no tās sekām paštaisnību un liekulību. Un romiešu ceļā ir tāda doma mums pateikt. Es neesmu gatavojies par to sludināt, bet nu vismaz jānosauc, kas tas ir. Pāvils runā par to, ka Dieva dusmas parādās no debesīm pret katru cilvēku bezdievību un netaisnību, kas savā netaisnībā apslāpē patiesību. To viņš saka 1. nodaļa 18. pantā. Un tad viņš, protams, attiecina to pirmām kārtām uz tiem, kas ir visapkārt, kas tas ir pagāniskā sabiedrība. Jā, pagāniskā sabiedrība ir nu tik ļoti pagāniska,
šeit ir apraksts no 21. līdz 23. Un vēl par to, cik viņi ir aptumsuši un cik viņi ir nīcības gūstā krituši, kā viņi ir nomainījuši Dievu atziņu pret nīcīgiem elkiem. Kā tālāk viņi ir nomainījuši normālo seksualitāti pret perversiju, ja, kur sievietes ir iekarsušās pret sievietēm un vīrieši pret vīriešiem. Un tas, kurš to lasa, ir sevišķi, ka to lasa kāds jūds, viņam rodās dabisks jā. Jā, pareizi, Pāvil, tas tieši tā, un tur, kur vēl par to rakstīts, nu, precīzi tas. Mēs jau teicām, mēs jau, tas ir dabiski, ka tādi viņi ir. Bet izrādās, ka tie, kas neret rāda šo pirkstu, un Pāvils pa šo romiešu ceļu ved tālāk, tie, kas ir apgādāti ar labiem priekšrakstiem, kuri ir it kā nu, savās acīs visi ir izdarījuši pareizi, viņš saka viņiem arī ļoti spēcīgus vārdus. Vai tu, jeb tu pārproti viņa neizsmaļo laipnību, pacietību un lēnību, nesajēgdams, ka Dieva laipnība tev vada uz atgriešanos? Izrādās, ka šī grupa, kura bija nu, pilnīgi skaidrs, viņa bija sašatus par pagānu sabiedrības nešķīstībām visām. Un tā, izrādās, viņiem ir problēmas. Un te ir maziņš apraksts 17. pantā teikts, pirmā nodaļā 17. Labi, tu sauc sevi par jūdu, lepojies ar Dievu, ja tas ir otrā nodaļā 17. pants, un paļaujies uz bauslību, tu zini viņa gribu, būdams bauslībā mācīts, proti atšķirt svarīgā no nesvarīgā, apzinies, esam aklo ceļvietas, gaisma tiem, kas iet tumsībā, audzinātājs tādiem, kas nekā nezina, skolotājs nepieaugušiem, tāds, kam bauslībā dots atziņas un patiesības paraugs. Bet tu citus māc, bet nemāc pats sevi. Un šeit ir uzrunāta traģiska īpašība, kas bija ļaudīm, kas ir apgādāta šoreiz ar pareiziem priekšrakstiem. Viņiem netrūk, viņiem bija skaidrība par Dievu ceļiem un par kārtībām, bet vienu lietu viņi bija palaiduši totāli garām. Un šajā vienā lietā viss izšķīrās. Viņi bija pārpratuši Dievu taisnību un savējo pacēluši centrā. Un līdz ar to nevarēja būt dalībnieki Kristu Jēzu, kas ir tā Dieva taisnība. Visiem radikāli vajadzīga Dieva taisnība, kas nāk no augšienas. Tā nenāk no bauslības, tā nenāk no priekšrakstiem. Bet ja kāds domā, ka tā nāk no priekšrakstiem, viņš ieiet šajā aklumu stāvoklī un kļūst, var teikt, pašpārliecināts. Šis pašpārliecinātības stāvoklis ir ārkārtīgi spēcīgs. Mēs redzam, Jāņa evaņģēlijā rakstīts, ka ja jūs būtu akli, jums nebūtu grēka, bet kad jūs sakat, mēs redzam, tāpēc jūs grēks paliek. Kādreiz cilvēks varētu nožēlot savu grēku un pateikt, kungs, es esmu akls, es esmu kurls. Es nekā nesaprotu, es nekā nevaru, es nekas neesmu, nule. Es esmu garā nabaks, kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies. Un viņš kļūst redzīgs un kļūst dzirdīgs, tāda ir Dieva griba, viņš tādas ļoti labprāt uzklausa. Laika trūkuma dēļ es nevaru nolasīt pilnus tekstus, bet Lūkas evaņģēlijā teikts, ka viņš runāja uz tādiem, kungs runāja uz tādiem, kas bija pārliecināti, ka viņi ir taisni un ar nicināšanu skatījās uz citiem. Un mēs teiksim, jā, tas neatiecās uz mani, jo es dzīvoju jaunadarībā, es esmu ķēniņa bērns, es esmu varens, es esmu liels, es esmu spēcīgs, es esmu bagāts, es esmu tas, es esmu šis. Es, tā kādreiz mūs māca un tāda kādreiz mēdz būt priekšraksti. Ja? Jūs labi zināt, par ko es runāju. Un tad šeit ir atklāsums grāmatā vārds priekš
jaunās derības kristiešiem, kur ir teikts, tu saki, es esmu bagāts, man ir pārpilnība, man nevajag neniek, bet tu nezini, ka tu esi nelaimīgs, nožēlojams, nabaks, akls un kails. Un tāpēc pārbaudīsim sevi, nosēdīsimies Dievu priekšā, noliksim sevi Dievu priekšā un teiksim, nāc svētais gars. Svētais gars, tu esi tas, kurš zina visu patiesību un, un tu zini apslēpto, tu redzi to, ko es neaptveru šajā brīdī, bet es nepaļaujos uz savu taisnību. Es nesaku, es pildu priekšraksts, es tur daru to vai citu un es esmu draudzes loceklis un tāpēc, ja es esmu, lūk, tur kāda vadītājs un kāda mācītājs, vai ne, bet vēlreiz nezinu, kas ar man pa īstam ir. Un tāpēc tas kungs, lai palīdz mums visiem, arī mums, kas mācam, it sevišķi mums, kas mācam, Jēkabs 3 saka, kad tie, kas māca vārdu, jā, ir nāks grūtākā tiesā, jo tā atbildība ir daudz lielāka. Lai tas kungs palīdz jebkuram no mums, kas šeit esam pie tā kunga galda, lieliem, maziem, visām kategorijām, visām šķirām, mums ir radikāli vajadzīgs Kristus visiem, absolūti. Un tā ir tā būtība. Tā, kad tu skaties uz Kristu, tu zini, ka tev nekā nav. Viņš ir viss. Un tas uzreiz, tas veido tavu pazemību. Pazemība neveido nokārta galvu vai nodurtas acis. Pazemība veido tas, ka tu savā sirdī saproti, bez Kristus es nekas neesmu. Un pārbaudīsim sevi un lūksim mūsu kungu. Kungs svētī mūsu šajā brīdī atver, apgaismo, atdzīvini, tā lai mēs neesam akli un piedod kungs par visām tām reizēm un visiem tiem brīžiem, kur mēs tīši vai netīši, zinot vai nezinot, esam apbēdinājuši tavu garu un esam runājuši no augstprātības vai no kaut kādas iekšējas lepnības, kungs, lai ja arī mēs runājam un uzrunājam un ja mēs arī uzdrošināmies tavu evaņģēliju nest un arī sūdzēt un apsūdzēt, tad vienmēr kungs no satriekts un savals sirds, kad kungs mums ir tavas sāpes par lietām un nevis paštaisnība mūsu sirdī. Un šķīstī, kungs, no visu veidu liekulības, no visu veidu tā, ka mēs esam kaut kur izlikušies un neesam bijuši pa īstam, Dievs. Tu zini visu, tev ir zināms viss, kas ir apslēpts tumsā, un tu nāks drīz un atvērs visu to, kas ir apslēpts tumsā. Tāpēc dod, kad gan šodien, gan citām dienām viss, kas ir apslēpts tumsā, viss ir šķīstīts un viss ir iznests gaismā tev par godu un slavu. Āmen. Pāvils saka vārdus, no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīja, ka tas kungs tanī naktī, ka tas tapa nodots, ņēma maizi, pateicās pārlauz un sacīja, ņemiet ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums top dot, to dariet mani pieminēdam. Tāpat arī biķeri pēc vakarēdiena un sacīja, šis biķers ir jaunā derība manās asinīs, to dariet, cikārt jūs to dzerat mani pieminēdam. Cikārt jūs no šīs maizes sēdat, no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvu, tie, kams viņš nāk. Tas ir tā kunga vārds. Amen. Lai mēs reiz būtu godībā,
redzu sevi tu, pie Dieva, kas izsmej Dievā. Viņš mīra manu grēku, nav cita ceļa nauda, par manu dzīvi sama. Zini, ja tu šaubies vēl, ka Dievs tev ir piedevis, ja tu esi nācis pie tā kunga un sacījis piedod, un vēl tomēr šaubies, tad zini, Dievs tev ir piedevis. Un tas ir viņa nopelna dēļ. Un tagad, kad esam bijuši pie tā kunga galda, tas kungs ir šķīstījis un mazgājis mūsu drēbes. Tas kungs saka, ej un liecina par mani. Ej un saka par mani. Un viņa spēkā mēs ejam. Viņa spēkā mēs ejam un sakam par viņa žēlastību. Un ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc mēneša šeit Kristīgā radio dievkalpojumā pie tā kunga galda. Bet šobrīd mēs noslēgsim mūsu dievkalpojumu ar svētību vārdiem, kurus sacīs bīskaps Jānis. Tēvs, mēs tev pateicamies, kā caur tava dēla upuri. Mēs esam ieguvuši savai dvēselei baltas drēbes. Mēs esam ieaicināti tava dēla kāzu un mielestā. Mēs tev par to pateicamies, Dievs. Un ka mēs varam būt šajās baltajās, tīrajās, šķīstajās drēbēs. Mēs tevi par to slavējam, Dievs. Un pateicamies, kungs. Un es lūdzu, Dievs, par mums šeit klātesošiem un par tiem, kuri arī mājās, katrs savā vietā baudie šo mielestu, Tēvs. Es lūdzu, ja viņi patiesi no sirds nožēloja savus pārkāpumus, iegūdami tīras drēbes, tad māci mums katru vienu saglabāt tās tīras un šķīstas. Kungs, mēs to tevi lūdzām, tava dēle Jēzus Kristus vārdā. Mūsu kunga Jēzus Kristus mīlestība, Dieva tēva žēlastība un svētā gara sadraudzība ir un paliek ar mums visiem. Amen. Amen. Mazgāti mēs jērā asinīs, nokauts, kurš tapa mūsu grēku dēļ. Viņā mēs esam dzīvi darīti, katrs, kurš pieņēmis viņā upuri.
mazgāti mēs jērā asinīs. No kauts, kurš tāpa mūsu grēku dēļ, viņā mēs esam dzīvi darīti. Katrs, kurš pieņēmis viņā upuri, Jēzus par mums nomiris. No nāves viņš mūs atpircīs. Godībā un spēkā drīz nāksi tu, taisnībā un tiesā, lai baudītu ķēniņu ķēniņu, Jēzu. Tavā priekšā katra celt zemosies, svētie tevi teiks un gavīlēs, mūžīgi mūžos, Jēzu. Nododam Tev savas sirdīs mēs, esam mēs tādi, vairs nepiedaram sev. Mūžīgi tronis Tavs pastāvēs, spēks, gods un vara Tev vienam piederēs. Tu, Jēzu, par mums nomirī, no nāves Tu mūs atpirkī. Godībā un spēkā drīz nāksi Tu, taisnībā un tiesā, lai baldī. Ķēniņu, ķēniņu, Jēzu. Tavā priekšā katra cilv zemosies, svētie tevi teiks un gavīlēs, mūžīgi stāpa mūsu grēku dēļ, viņā mēs esam dzīvi darīti. Katrs, kurš pieņēmis viņa upurīt,